Re, viss ēters ir te! Padomju režīmu slavinošo pieminekļu demontāžai Daugavpilī pašvaldība līdzekļus nepiešķirs. Domes priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš šādu lēmumu pamato ar to, ka budžetā tam naudas nav. Savukārt ministrija gaida pašvaldības paskaidrojumu, vienlaikus apgalvojot, ka demontāžas grafiks liecina pieminekļus paredzēts nojaukt oktobra beigās. Un plašāk Dinija Jemeļjānova. Vasarā Daugavpils domē lēsa, divu padomju režīmu slavinošo objektu demontāža varētu izmaksāt apmēram 350 tūkstošus eiro. Šonedēļ noskaidrots, ka uzvarētājs iepirkuma konkursā darbu veikšanai uzņēmums Zeļļa Z to gatavs paveikt par 57 tūkstošiem eiro. Taču arī par šādas apmēram 6 reizes mazākas summas piešķiršanu 9 Daugavpils domes deputāti šodien nobalsoja pret. Man priekšā ir lēmuma projekts, kurai norādīts, ka līdzekļu budžetā nav, un citās pozīcijās viņi arī nav pieejami. Es kā deputāts rīkotos, lai pieminekļu demontāžu finansētu, nezinu, no atteikties no programmas ārstiem, rezidentiem Daugavpils slimnīcā vai finansējumu, piemēram, no senioru apmaksātām dienām slimnīcā. Kā pašvaldībā ar plānotajiem budžeta ienākumiem 98 miljonu eiro vērtībā neizdodas atrast 57 tūkstošus eiro, gan nekļuva skaidrs bijušajiem Daugavpils mēram Jānim Lāčplēsim, kas tādēļ atstāja sēžu zāli. Cits bijušais pilsētas mērs Igors Prelatovs, domes priekšsēdētāja viņa saraksta biedru un vietnieka balsojumam pret naudas piešķiršanu pievienojās. Aiz katra no mums stāv vēlētāja, iedzīvotāja un spriežot pēc viedokliem, komentāriem internetā, TikTok, Facebookā un tā tālāk, mēs redzam, ka ir cilvēki, kuri ar šo procesu nav apmierināti. Man ir jādzīvo šajā pilsētā, man ir jāskatās cilvēkam acīs. Es nebalsoju par lēmu projektu vairāku iemeslu dēļ. Lēmu projekts, kas šodien tika sagatavots, viņš ir sagatavots bez iespējas saprast, no kuras pozīcijas tad līdzekļi tiek piešķirti. Tikmēr Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā, kas lūdzu domā par finansējuma piešķiršanu lemt tuvākajā sēdē, apgalvo, ka arī pēc šīs dienas lēmuma ministrijas ieskatā pašvaldība par to var lemt vēl atkārtoti vai meklēt citus risinājumus. Bet tad, ja šodien nav pieņemts lēmums par finansējumu, mēs redzam, ka šis finansējuma jautājums vēl var tikt paspēts risināt. Mums Daugavpils pašvaldība mums mutiski ir informējusi, ka mēs varam sagaidīt risinājumu aprakstu tuvākajā laikā oficiālā vēstulē. Daugavpils atjaunojis demontāžas grafiku, norādot, ka pati pieminekļu gāšana aizņems vienu dienu un to plānots darīt oktobra beigās. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.